Droši vien arī jūs būsiet dzirdējuši, kā privāta māju rajona iedzīvotāji sūdzās. Pa manu ielu visi tā nesās, neviens neievēro noteikumus. Lai gan man tādās reizēs gribas pajautāt, kā jūs ziniet, ka neievēro? Jūs ar kaut kādu speciālu ierīci nomērījāt garām braucēju ātrumu? Un neviens jau nenāks stāvēt pie katras mājas atsevišķi. Nu, ko es varu ieteikt? Es varu ieteikt tā. Aizejiet pie sievas, viņai visticamāk būs šāds instruments. Paņemiet, ja vēl jums ir, un jums ir jābūt automobīlī obligāti atstarojošai vestei, tad nostājieties ceļa malā pie savas mājas kaut vai, un ka kāds brauc garām, nostājieties šādi un pastāviet. Jūs redzēsiet, pa jūsu ielu drīz vien visi brauks pavisam akurāti, tā kā tajā posmā tas ir atļauts. Nu, protams, ātrāk vai vēlāk visi sapratīs, ka šis te nav gluži tas, no kā jābaidās, bet ieradumiem ir liels spēks, un visticamāk pa jūsu ielu pēc tam brauks lēnām. Nu, vismaz uz mani šāds kungs zaļā vestē noteikti iespaidu radītu. Iespaidu radīsim jums arī mēs šajā raidījumā, kurš tu daļ sāksies. Un trīsreiz drīkstiet minēt, kas tas būs par raidījumu. Jā, jums ir pilnīgi taisnība. Tas ir autodroms, un tagad tas sākās. Uz jaudas stendu atklājās, ka man šim automobīlim ir pazuduši 9 zirgi, un kaut kādi ņūtoni. Nu, bez viņiem nekāda, tāpēc mēs devāmies uz ProRinks servisu, satikām šī servisa vadītāju Kristapu Lazdiņu, un viņš noteikti atradīs mūsu zirgus. Tev ir nojausma, kur viņus meklēt? Sveiks, Gints, jā. Arī tu esi pie mums nonācis mūsu autoservisā ar pēdējā laikā ļoti populāra problēma. Tas ir DPF filtra problēma, jeb tautā saukts par cieto daļiņu filtru. Šodien veiksim filtra tīrīšanu, pastāstīšu par to procesu, ko mēs darīsim. Ja? Viss process sāksies ar to, ka pieslēdzam datoru pie mašīnas, veicam datoru diagnostiku, uz dzinēja vadības bloka pārbaudam kļūdas, skatāmies dzīvos datus, analizējam datus, saprotam tātad vispār, vai problēma ir ar pašu filtru, vai ir nepieciešams viņu ņemt nost. Tad, kad esam to visu izdarījuši, saprotam, ka jā, ir nepieciešams ņemt nost filtru, tad sākam darbiņu, respektīvi demontējam filtru no mašīnas nost, lai varētu likt speciālā mazgāšanas iekārtā un veikt filtra tīrīšanu. Tā, sākās viss šeit, lai noņemt nost, ir tā kā nu, tur 3 dienas, kamēr tur apdauzītiem nagiem to visu Nu, tas, protams, ir baigi individuāli, skatoties kāds autoražotājs, modelīts, tas process parasti aizņem no stundiņas līdz pat 5 stundām, kā kurai automašīnai. Tāpēc arī tās izmaksas tā precīzi nosaukt ir grūti. Katram automodelim, principā, viņas būs atšķirīgas, skatoties pēc tā patērētā laika. Un kas ir notiek tālāk? Šeit jūs kaut kur es neredzu neko, kur varētu iebāst to filtru un savest viņu kārtību. Jā, šeit mēs veicam tikai demontāžu, montāžu diagnostiku. Tālāk filtriņš tiek atdots mūsu kurierim un nogādāts mūsu otrā filiālē ganība Dambī 19. Tur jau tālāk ģirds pieņem filtru un pats ģirds pastāstīs sīkāk par pašu DPF filtra tīrīšanas procesu. Ģirds mums ir tehniskais direktors. Jā, ģirds ir tehniskais direktors, un viņš tieši nodarbojās ar filtru tīrīšanu. Tad šeit pie jums es jau braucu pakaļ gatavam automobīlim ar tīru filtru, un savukārt pie ģirdes var doties, tad piežmiek, lai viņš kaut ko pastāst jau tuvāk par to tīrīšanu. Tieši tā, šeit Maskavas ielā 349 mēs veicam filtra demontāžu montāžu, diagnostikas darbus, ja, bet tas pats process mazgāšanas notiek gan Dambī 19 pie ģirte. Jā, tur mēs jau esam bijuši un braucam vēlreiz, un tikai atgādināšu to, ka šeit notiek arī visu visādi citādi darbi. Jā, protams, veicam visu servisa remonta darbus, pagaidām neveicam tikai virsbūves krāsošanas, virsbūves remonta darbus. Es sagaidīšu to brīdi, kad jūs sāksiet, bet tagad laižam pie ģīt. Ir plānā. Paldies. Sveiki. Tātad šodien es nedaudz vairāk pastāstīšu par to, kā notiek kvēpu filtru pieņemšana mūsu uzņēmumā,
apskate, pārbaude, mazgāšana un nodošana klientam atpakaļ. Tātad pa lielam ir divi ceļi, kā jūs varat iet, lai nokļūtu pie mums. Viens ir izvēlēties savu servisu, kur jūs filtru noņemsiet un atgādāsiet pie mums. Otrs variants ir pierakstīties mūsu autoservisā, kur servisa speciālisti jau noņems filtru un nosūtīs mums uz mazgāšanu. Kas attiecās uz servisa pakalpojumiem, tas jau būs, tas ir cits stāsts, tas viss notiek servisā. Es pastāstīšu tieši par to procesa daļu, kas ir pie mums uzņēmumā, kas ir saistīta tieši ar mazgāšanu. Tātad, kad kvēpa filtrs ir nonācis pie mums, neatkarīgi kāda marka, vai tas ir smagās mašīnas filtrs vai vieglās mašīnas, mēs noformējam pasūtījumu, lai filtrs kaut kur nepazūd, un lai mēs zinām, kuram klientam atdot kuru filtru. Tad, kad tas ir izdarīts un pasūtījumam ir iedots savs pasūtījuma numurs, klients ir informēts par to, kad filtrs būs gatavs nodošanai un tā tālāk, mēs sākam viņa apskati un izpēti pirms mazgāšanas. Sākotnēji mēs veicam vizuālu pārbaudi, vai filtram nav kaut kādi defekti vai redzami kaut kādi griezumi, kas varētu liecināt par to, ka elements ir izņemts ārā vai arī veikts citu uzlabojumu kaut kādi. Kad mēs vizuāli filtru esam apskatījušies, tad mēs ņemam un pārbaudam vizuālu stāvokli pašam filtra elementam iekšā. Priekš tam mums ir speciāla maza kamera. Paskatamies, kādā stāvoklī ir filtra elements šūnas. Protams, gadās tā, kad viņš ir tik ciet, kad redzēt neko tur nevar un redz tikai melnus kvēpus. Tajos gadījumos mēs vienkārši sākam viņu mazgāt un skatāmies, kas notiek un pēc žāvēšanas redzam, kādā stāvoklī ir filtrs. Vienkārši lieta, it kā superlīmes. Piedāvājumā redzētas daudz un dažādas. Jā. Mēs konkrēti strādājam ar vienu ražotāju, tas ir Technicool. Līmes ir pārbaudītas ļoti kvalitatīvas ar labu līmēt spēju. Un attiecīgi arī pēc tam labi tur to visu, ko esi salīmējušas. Jā. Ko tu esi pielīmējis? Par hantelu pie grieztiem esi pielīmējis? Nav tāda tā vajadzība baigi, jā. Bet nu, es domāju, ka arī to viņi turētu. Jā. Lūk, jā, nu tā. Tev jau vairāk vai mazāk tas akcents gan izvēr uz automobīļiem, es skatos, tev vismaz ir spogulis un tur arī kaut kas tāds. Nu, nosacīt uz automobīļiem, superlīmai pietiekoši plaši pielietojums. Nē, nu jā. Nu, ikdienas dzīvē mums viņi tā kā neaizstājams, tā kā palīgs, jā. Kāpēc viņas ir tik daudz, ja viņas principā dara vienu un to pašu darbu? Nē, nu, viens ir, ir tilpumi, nu, mēs būtu arī vēl lielāki tie, kas tur profesionāli kaut ko visu laiku mēģina salīmēt, jā, kuriem daudz viss lūst kaut kāds. Kuriem neveicās. Kuriem neveicās, jā. Mēs tik liels nepiedāvājam, mums ir nu, klasiskais 2 grami, jā, kas ir, nu, ikdienā pazīstams, jā, un tilpums, nu, ka pietiek tur kaut kādām, nu, pietiek jau kaut kādām reizēm. Nekad jau nav tā, ka tev tur jālīmē metrs. Nu, jā. Kā tev var saprast sievas mātes mīļāko krūzītes salīmēt var, ja viņa nomaukasies no galda. Nu, tad ir mazliet lielāks tilpumiņš, kas ir 5 grami, jā, tur jau tā kā ilgākam laikperiodam jāskatās vienīgi, protams, jāuzmanās ir superlīmēm ir tā, nelabā tendencija, jūs tā kā atstājiet uz gala, nu, tur, kur viņi tekā ārā to līmi, nenoslaukiet un neizdariet pēc tam to caurumiņu arī, tā kā neiztīriet, tad tur viss sakalst, salīmējās un jūs var sārā viņu tur nedabonēt. Mm-hmm. Tad ir vēl tāda konsistence kā želē veida. Želē? Jā, ja tās iepriekšējā bija šķidrās, tad ir arī želē veida izpildījumā. Tas varbūt ir tādām vietām, nu, kur jāuzmanās, lai viņa
nu, nenotek, jā, lai maksimāli lai būtu pasargāts no tā, ka tā līme paliek tikai... Nu, tur, starps, kur tu viņu gribi. Kur viņi ir uzpilināti, jā, un lai viņi tā kā, nu, neaiziet, neizspiežās varbūt arī un nenotek, tā kā, pa to virsmu. Un tad ir tas galvenais jaunums, kāpēc mēs vispār šo tēmu tā kā aizskārām. jā, lūk, sortimentā ir parādījies... Nu, tā teikt, kā lai viņi pasaka, nu, roba aizpildītājs, ja? Vai arī tāds tā kā cementa materiāls šeit līmē var salīmēt un var arī šādus caurumus izdrupušus vai vēl kaut kādā veidā tur tā kā izveidojušos arī aizpildīt ar šo te pašu līmi. Ja? Un tad līdz nāk šāds te komplektiņš, vienā ir līme iekšā, otrā ir kvarts smilts. Attīrīts tādas smalks, jā, tāds pulverīts. Un šos te abas divus, tā kā miksējot līmēšanas procesā, jūs veidojat šo te tā kā aizpildījumu, kur pēc tam arī var apstrādāt, tā kā pieslīpēt vai vēl kaut ko tur natrīvā, kas tur jā. Tas ir, mēs uzberām, ieberām, teiksim, tajā caurumiņā smiltis. Nē, līmi no sākuma. Ā, līmi. Līmi, smiltis, smiltis līmi, smiltis, jā. Kamēr pilns. Kamēr pilns, jā. Saciet arī ļoti ātri, tas darbības process tāds pats kā superlīmē, viss notiek momentā, tā ka tur īsti kaut ko tur ķīķerēt un domāt, aiz tagad varbūt šitā iebērš un tā iebērš. Justīpēs. Jā, nesanāks. Būs jau atkal. Viss jādara ātri, jā, kā jau ātri līmē pienākās un tad rezultāts arī sanāks labs. Dažādi robi, te var kaut kādus stūrus tā kā, jā. Nu, aizpildīt, jā, stabilitāte vai... jā, uzmodelēt, jā, tā kā tādu šuvi, jā, nu, viss kaut kam, jā, tā kā visur, kur jums ir kreņķis ar kaut kādām iztrūkstošām daļām, kuras vairs, nu, kuras vairs nav pieejamas, jā, nu, kas bojā skatu, tad ar šo jūs varētu aizpildīt, vismaz dabūt to virsmu gludu. Jā, nu redz, ar līmēm arī izrādās viss nav tik vienkārši, viņas ir dažādas, viņas ir vairāk veidi, un tagad ir arī šāda te fantastiski laba lieta. Nu, jūs jau ziniet, kur tas viss ir, viņš arī zina, jā. Un tagad arī es zinu. Ar rokas palīdzību un Tonija aplikātoriņu mēģināsim sapulēt, paskatīsimies, cik viņš kļūs labāks. Tad šo te pašu produktu mēs liekam uz aplikātoru, aizrauties ar daudzumu nevajadzētu, šis ir pilnīgi pietiekami, daļa iesūksies pašā tajā paralonā iekšā un būs starpslānis tas, kas vajadzīgs. Un tad apļveida kustībām berzējam šo te produktu. Un tas, kas paliek pāri, ņemsim mikro dvielīti un noslaucīsim nost. Jā, produkts procesa laikā viņš paliek sausāks, viņš tā kā apžūst. Nevajadzētu arī sagaidīt, ka viņš ir pilnībā nožuvis. Tas vienkārši apgrūtinās paša produkta noslaucīšanu nost. Un slaukam pašu produktu lieko nost. Te jau sanāk, ka tur tā bumper daļa jau ir sarūsējis un tas hroms nāk nost. Viņš jau diezgan saguris. Bet tīri salīdzināšanai paskatīsimies, kā viņš papildus mirdzumiņš ir, kā saka, pienācis klāt. Var redzēt, ka šeit, kur tā līna ir, ir, kā saka, kļuvis vēl dzidrāks, ir kaut kāda oksīda kārtiņa, kas ir notīrījusies, bet tā starpība nav milzīga. Ja, tas, par ko es minēju. Tad, ja tas chroma detaļa jau tiešām tāda sagurusi, tad tomēr labāk ņemt instrumentus un to darīt jau ar
kā sakāt, papildu spēkiem? Jā, nu mūsdienu transporta līdzekļiem, protams, nebūs šādi te chroma moldingi. Tas, kas ikdienas mašīnā mums jaunajām ir chromēts kāds moldinga, daļa no moldinga, priekšējās restes, tā kontūriņa. Daudz mazāk tā chroma, bet tāpat tās arī tas chroms ir nepieciešams viņu kaut kādā veidā nu, rūpēties. Ja. Tas, kas jāpiebilst, visam beidzot visu to apstrādi chroma, protams, kad arī chromam ir vajadzīga kaut kāda aizsardzība. Šeit var izmantot visu to pašu, kas ir izmantots virsbūvē. Klasiski autovaski, šķidrie vaski, pašapkalpošanās, mazgātuvēs, to visu droši var likt. Kā aizsarga pārklājumu arī tam pašam chromam. Tad, ja nav tam chromam nekāda aizsardzība, viņš tikpat ātri nooksidēsies, atkal zaudēs savu pievilcību, tāpēc arī pa viņu ir jārūpējās. Jā, cilvēki bieži jauc chroma pulēšanas tīrāmos līdzekļus izmantot arī uz metālu. Nē, chroms ir pilnīgi kaut kas cits, un metāls ir jāpulē ar arī kaut ko citu. Tad, nezinu. Alumīnija lietie diski, ja, tie pulētie plaukti, nu, tur tas chroms nav un šis produkts tur noteikti nestrādās. Ok, tad izmantosim šādu te Radex pulēšanas ripu, liekam virsū uz pēdas. Protams, ka mēs sākam ar maziem apgriezieniem, ja, tad nekādus lielus apgriezienus neizmantosim. Atkal liekam šo te pašu produktu uz mices. Un mēģinam tad uz maziem apgriezieniem. Nu, ko tad svarīgi ir, pulējot ar instrumentu, censties atstāt virsmu pietiekami mitru, lai ir ko slaucīt nost, jo pasta pati diezgan ātri apraujās, un ja pasta ir sausa, tad viņi pagrūti ir noslaucīt ar dvielīti. Bet ja tā gadās, izēj no situācijas, var paņemt vienkārši tīrāmo līdzekli un palīdzēt to pastu notīrīt nost, vai tas ir Radex Crystal Cleans vai kāds cits uz spirta bāzes produkts. Viss kārtībā. Lūk, tāds tas rezultāts. Visas oksidācijas kārtiņas, viss ir nost, ir tīrs chroms. Protams, ja tur būs dziļas švīkas vai kādi būtiski defekti, šis produkts nebūs tas maģiskais, kur mēs likvidēsim visu nost. Chroms ir tik ciets materiāls, ka viņš nepadodās pulēšanai kā tādai. Ja mēs varam tikai padarīt viņu atkal spīdīgu, novākt visus nevajadzīgos slāņus, un tas ir tas, ko mēs sagaidām no šī te produkta. Lūk, redzējāt, ar roku arī produkts strādā, ar instrumentu rezultāts ir daudz labāks. Kaut kur lasīju, ka šobrīd Latvijā vēl steidz pabeigt vairāk kā 180 ceļu posmu remonta darbus. Vai nu visas paspējas diez vai, bet nu kaut kādu daļu jau noteikti. Un remonti sākās agri pavasarī, un tā nu visu vasaru mēs, lai arī uz kuru Latvijas nostūri brauktu, ātrāk vai vēlāk iekļūstam kādā ceļa remonta posmā. Ja ziemā mēs cīnāmies ar sāli, kurš ir ceļa kaisāmajos reaģentos, tad vasarā ir cita liela bēda. Proti piķis un zēvele, jeb tas asfalts, ko viņi klāja virsū uz ceļiem, kurš nezin, kāpēc ar maziem gabaliņiem lido pa gaisu un pielīp uz automobīļu sāniem. Nu, ko tur lai dara? Skaidrs, ka var darīt visu kaut ko, piemēram, iebraukt pie mūsu labi pazīstamiem cilvēkiem, Raivi Augsni, kurš ir Krona pretrūsas apstrādes vadītājs, un pateikt, veči, ko, nu, man uz autosāniem ir vairāk piķis kā uz pleskavu šosejas. Raivis Augsnis piegāja pie plaukta, iedeva man šo te un teica, nē, esi slaists, ej un strādā, ko tad mēs arī šodien darīsim. Ko tad Raivis man tādu iedeva? Bituma klīnēra no Krona, tātad bituma noņēmējs, jeb latviski sakot, piķa noņēmējs. Vēl mēs to varētu saukt arī par asfaltu noņēmēju, jo principā nekāds cits piķis jau tā ceļa gluži nav. Nu, ruberoīdu neviens pa ielu izklājis nav, tātad šis te
izdarīs visu, kas jādara. Nu, vispār es varu pastāstīt paklusam tā, nu, lai neviens nezin, kā ar šo te var arī, piemēram, uzlīmes noņemt. Nu, ne pašas uzlīmes, uzlīmes ir kaut kādā veidā jānodabo nost, bet tā līme, kas paliek uz auto sāniem, šitas te ļoti labi palīdzēs. Šajā gadījumā baigi saskatīt neko nevar. Pelēks automobils vai sudrabains vai nu, kaut kas tam līdzīgs. Nu, kā saka, nenokrāsots automobils ir labs ar to, ka uz viņa diezgan maz var kaut ko saskatīt. Putekļus mēs neredzam, piķi mēs neredzam, bet tas nenozīmē, ka viņa tur nav. Un kā vēl ir aiz priekšējā riteņa, pie aizmugurējā riteņa, automobiļa aizmugurē met augšā tikai tā. Un patiesībā jau priekšā braucēji, ja mēs neievērojam distanci, arī uz motoru pārsegi samet veselu kaudzi ar šo te pašu asfaltu. Ko tad mēs daram? Mēs ņemam ļoti jauku, kā te rakstīts, tīrīšanas līdzekos. Un smāržīgs viņš pēc citroniem. Nu, viņš ritīgi pēc citroniem. Smarža tas nebūtu tas svarīgākais, bet šī te līdzekļa sastāvs, un tas sastāvs ir ohoho, kurš, protams, netiek visiem atklāts, jo tas ir firmas noslēpums. Šo te atliek vien uzpūst uz tām vietām, kur ir piķis, un skatīties, uzmanīgi skatīties, jo tas piķis smuki sāk notecēt. Tad ir tas punktiņš, un viņš notek. Un nākošais punktiņš notek. Un tā, kamēr viss, tad mēs ņemam mikro šķiedras lupatiņu. Nu, vēl jau droši vien kuru lupatiņu, bet mikro šķiedras lupatiņas ir ļoti ērtas ar to, ka viņas ļoti smuki visu noņem nost. Nu, pieš tā jau viņas ir mikro šķiedru lupatiņas. Un tad mēs to visu noslaukam. Mēs mazliet varam iepulēt. Nu, tā mazliet, lai tas paliek... Nu, tāds vienmērīgi skaisti spīdīgs, jo šajā te līdzeklī pie viena klāta ir arī mazliet vasks. Nu, viņš ir taukains mazliet. Un līdz ar to tajā vietā viss ir skaisti. Skalot nav īpaši liels vajadzības. Principā nekādas. Tā mēs varam sakārtot savu automobilu, tikt vaļā no piķa, no uzlīmēm vai uzlīmu līmēm. Un zini, kas ir? Ja kādam sīkais ir kaut kur uzspļāvis uz paklājiņu iekšpusē košļājamo gumiju, tas gan tam īsti tā kā varbūt arī nav domāts, bet notīrīt var un kā vēl var ļoti labi. Nu, protams, lielumu nodabonam nost, atkal jau mazliet pagaidam un tad pacietīgi birstīti. Iesaku. Nu ko, laikam jau kārtējo reizi jāsaka liels paldies mūsu draugam Raivim. Nu, jāsaka arī tikpat liels paldies Kroun par to, ka pie viņa šādi te līdzekļi vienmēr ir pieejami. Nu, piemēram, mūsu gadījumā iegājām un dabūjām nekādas rindā stāvēšanas, nekāda īpašā meklēšana. Nu, starp citu, ja mēs braucam apstrādāties pie Raivi, tad tur arī vēl ir kafija, var iedzert visu kaut ko. Bet kur to darīt, kā to darīt, nu, to jūs jau ziniet. Gan Rīgā, gan visā Latvijā. Kamēr jūs skatījāties raidījumu autodroms, tikmēr es uzvilku baltu, kreklu un nopļāvu divpļaviņas. Nu labi, to jau kāds patiesībā bija izdarījis bez manis un ir tik forši, ka smaržo pēc tikko nopļautas zāles. Un te viss ir uzreiz tā sakopts un nu, tas ir patīkami. Pilsētā to neizjust, noteikti nē, tāpēc es arvien vēl visus aicinu, taču nesēdiet mājās. Galu galā vēl ir vasara. Cik nu viņa vēl ilgi būs? Uz pirkstiem varam saskaitīt. Skola, darbi, studijas, sazin vēl kas. Bet tik un tā, atrodiet brīvu brīdi, lai dotos šādi te kaut kur pie dabas. Izbaudītu vēl visas atlikušās vasarīgās dienas. Savukārt mēs ar jums tiekamies pēc nedēļas jeb 7 dienām. Tiekamies, nu, kā jūs labi zinat, te RTV kanālā. Un runāsim par visu, kas saistīts ar un ap auto. Šo visu garo nedēļu jūs variet apciemot mūsu sociālajos tīklos.
uzlikt kādu īkšķi, būsim par to priecīgi, un vēl variet apmeklēt arī mūsu elektroniskās mājas proti www.autodroms.lv. Un tad jau mēs visi kopā būsim sagaidījuši arī nākamo raidījumu, lai forša šī nedēļa, lai izdevusies, un galvenais – drošam.